uzzināju par šo visu organizāciju un par visu pieredzi no apkārt esošajiem cilvēkiem. Un tad caur viņiem centos nu, iegūt kaut kādus kontaktus, kā pats tur varētu lēnām iesaistīties. Un tādā veidā nonācu savā pirmajā projektā. Man ļoti patīk iepazīt jaunus cilvēkus un vēl jau vairāk, pat ja ne no Latvijas, tad no starptautiskām valstīm, ja tā var teikt. Un tagad pat es esmu atgriezies no Rumānijas, kur atkal es iepazinos ar daudz jauniem cilvēkiem, un tā pieredze tiešām ir neaizvietojama, jo uzzināt kaut ko tādu, kas nāk tavā valstī, ir kaut kas pavisam cits no tā, ko tu uzzini, tad, ja tu satiec cilvēkus no piecām valstīm vienlaicīgi. Tā kā visvairāk es varu teikt to, kad man interesē šī saskarsme ar citiem cilvēkiem un pieredze, ko tu iegūst, iepazīstot jaunas personas. Līdz šim es esmu bijis dalībnieks šajos projektos, tad no rakstīšanas puses tā nav bijusi tik liela atbildība, bet kādos pēdējos nu, četros projektos es jau esmu kļuvis par Latvijas komandas līderi. Tas nozīmē, ka nu, jau sāku veidoties atbildība par to, kā mēs visi nokļūsim projektā tā tālāk. Un pēdējos projektos pat ir tā, ka dēļ tā, ka jau ir līderis ar zināmu pieredzi, ir jāsāk arī ņemt dalību aktivitāšu vadīšanā un veidošanā, un tad jau arī lēnām sāk veidoties šī te iesaiste pašā projekta vadīšanā un palīdzēšana vadītājiem. Sākšu ar to, ka projektā mēs bijām Latvija, Itālija, Turcija, Rumānija, Polija un Bulgārija, tad sešas valstis. Un no katras valsts man šķiet bija kādi nu, 5-6 dalībnieki, tad skaits diezgan liels. Un tā kā šis bija eko projekts, mēs, protams, salīdzinājām mūsu atšķirības savās valstīs. Un, nu, protams, bija redzams, ka katrā valstī šis process notiek citādāk, citās valstīs vairāk, citās mazāk, bet tas fokus uz to visu bija tāds, ka, nu, kad jaunieši dotos atpakaļ mājās, tad viņiem būtu vairāk labāka uztvere par šo eko darbu, un viņi paši spētu savās mājās jau labāk to visu sākt integrēt un izmantot. Taču projekts, kas notika šogad Rumānijā, saucās The Green One, un tur jau šī eko tēma bija padziļinātāka, un jo mēs tiešām sākām daudz dziļāk pētīt šīs tātad šķirošanas iespējas, kuras patiesībā ir daudz vairāk nekā parasti var likties. Un es uzskatu, ka tas patiesībā man bija tāds diezgan liels bonus, kad es jau pirms tam biju bijis šādā veida projektā, un tāpēc es nedaudz vieglāk uztvēru šo tēmu Rumānijā, nekā tas būtu tad, ja es būtu pataisno braucis uz turieni. Projekta vispārīgā tēma bija tātad parādīt jauniešiem, tā kā mēs bijām Latvijā, parādīt jauniešiem no citām valstīm, kā eko notiek Latvijā. Mēs bijām pārstrādes centrā Daibe, kas ir Vidzemē diezgan svarīgs centrs. Mēs gājām pārgājienos uz ezeru, nu, ļoti tādas darbai draudzīgas aktivitātes un mācījāmies arī, kā pārstrādāt atkritumus, kur viņus izmantot efektīvi otrreiz. Nu, ļoti radoši pieeja ekoloģiskajam darbam. Mani personīgi iegumi vairāk ir tie, kad es ieguvu savus primārās zināšanas ekoloģijā, kā visa šī nozara kopumā darbojas, uzzināju, uz kurien atkritumi dodas pēc brīža, kad viņi tiek savākti no mūsu mājām, kā viņus pareizāk šķirot, cik smalki un detalizēti patiesībā šis process notiek un kā pareizāk attiekties pret atkritumiem, kad tādi ir izveidojušies. Vispārīgi es varu teikt, pieredze ir tāda, kad man ir daudz labāka šīta kultūras nojausme. Tātad to, kad es saprotu, mēs neesam vienīgi, mēs esam ļoti daudz, ļoti dažādi. Atvērtība, jo tā ir lieta, ko cilvēki ļoti daudz tur iemācās, ka tu vairs neesi introverts, bet tu jau pat lēnām sāk kļūt par ekstrovertu, tikai dēļ tā, ka tev ir jārunā ar visiem, tev ir jāstāsta par sevi, tev ir jāprezentē. Tas ir ļoti labi. Šie projekti man asociējas lielākoties ar jaunu kontaktu iegūšanu, jauniem draugiem, sava redzesloka paplašināšanu, protams, ceļošanu, jo tas ir diezgan plašs aspekts no tā visa, zināšanu palielināšanu. Noteikti ieteiktu nu, pilnīgi katram jaunietim vismaz vienreiz mūžā izmēģināt šo pieredzi. Ja ne uz ārvalstīm, tad vismaz Latvijā, jo cik zināms, Latvijā šie projekti ir ļoti aktuāli. Un mudinājumu šādām darbībām un pieteikšanās projektam ir tas, ka, ja teiksim, ir jaunietis, kuram ir nedaudz lielākas problēmas komunikācijā ar citiem, nu, tad pēc šī projekta, pēc pieredzes, ko mani dalībnieki pat ir teikuši, ir noslēdzoties projektam, viņu uztvere par šo ir daudz citādāk un viņi ir kļuvuši daudz atvērtāki un labāk spēja komunicēt ar cilvēkiem, ko viņi nepazīst. Tā kā noteikti
tas būtu jādara.